On in. BigDickBitch.com. BigDickBitch.com. Es lidoju toreiz. Labi. Labi, izmantosim šito. Paga, kāds viņam starpības ir. Jā, izmantosim šo te. Atcerējos. Jāliek šis. Tad bija jāliek šis. Tad mēs esam 100% kosmosā. Tad ir jāliek šis. Un tad no mēdījuma jāuzliek tas gals viņam virsū. Viss gatavs. Es tikai tagad ceru, ka man pietiks degviela. Nu, ja nepietiks, tad drošības pēc piemačīs klāt boosters. Tā kā tā. Dodamies uz start laukumu. Starp citu, ja interesē, nu, noleus vai kaut kā tā, tas ir Eiropas raķešdzinējs vai raķeta. Tā kā šis izstās samērā eiropisks variants. Tā kā var nesūdzēties, ka šis ir amerikānisks vai krievisks vai tur ķīnisks, šis ir eiropisks, jā. Bet ražots Ķīna. Detaļas 100% ražots Ķīna. Kaut gan varbūt arī, ka nebija. Es neatceros īpaši. Tā kā to mums arī degviela pietrūksies. Tas jau kā visām raķitēm. Viņam atbeidās degviela. Davai, atvienojies. Jā, šitā bija tā skulbākā vieta vienīgā. Šitā tie raķitē. Kad bija ārprātīgi jāčekarējas ar šito bija. Nu, kamēr atvienojās, tur tik daudz jāgaida. Tas bija vienīgais mīnus. Bet no, man tas sanāca. Galvenais, lai izdodas misija, lai izpildu misiju un tiek tālāk. Ja taupīsim bišķi degvielu, tāpat kosmosā nonāksim. Kas bija tālāk jādara? Es vairs neatceros, kas bija tālāk jādara. Jāiem manevrē. Labi, manevrēsim iekšā. Tā, viņš ir tur jāiem manevrē. Mēs viņu ķeram rokā vai neķeram rokā? Tas ir labs jautājums. Mēs esam ātrāk par viņu vai neesam? Šobrīd mums ir jāiepūš viņš iekšā. Ir iepūtām. Tagad mums ir jāuzņem ātrums. Lai dabūtu viņu tur iekšā. Atversim vaļā. Tagad atliek gaidīt, kad mēs trāpīsim tur iekšā. Es ceru, ka mēs ejam ar pietiekamu lielu ātrumu. Lai viņu noķertu. Pagaidām viņš tas, jā, ejam ar pietiekamu lielu ātrumu, lai viņu noķertu. Un ceram, ka nesaskriesies. Tos, jā, man ir kā no vienas puses patīk tā ideja, bet nu... No otras puses tas ir nedaudz traumējoši, kad tu zini, ka tev tur visu laiku lidinās kādu citu satelīti. Vai tas būs palielināt ātrumu, sadāk baigi lēņķi ar rokā. Kā nekā laiks mums ir nauda, un nauda mums ir laiks. Jep, un jāpagriež pret kosmosu. To mēs izdarīsim. Pagriezīsim pret kosmosu uz ārpusu un gatavs. Jāatvienot dzinējs un... Satelīts novietos. Padabujām sudrabu!